Re, viss ēters ir te! Dabasgāzes iegāde no Krievijas ir jāaizliedz. Tā šodien lēma Saima otrajā lasījumā atbalstot attiecīgus likuma grozījumus. Tā vietā deputāti aicina īstenot savu sašķidrinātās dabasgāzes terminālu projektu un laiks nodrošināties ar gāzes rezervēm pirms apkuras sezonas sākuma. Deputāti atbalstīja priekšlikumu, kas paredz, ka lietotāju patēriņam nepieciešamais dabasgāzes apjoms tiek uzglabāts Inčukalnu pazemes gāzes krātuvē, bet operatoram būs pienākums nodrošināt nepieciešamo infrastruktūru ātumelektrostacijas būvniecībai Latvijas teritorijā. Tāpat deputāti atbalstīja priekšlikumus, kas paredz sašķidrinātās dabasgāzes terminālu izbūvi Latvijā. Vairāk kā 90% gāzes mēs esam iepirkuši no Krievijas, bez iespējām to būtiski diversificēt. Gadiem, gadu desmitiem. Kad mēs runājam par elektroenerģiju, tad šobrīd mēs, kā Latvija, paši saražojam ap 75% elektroenerģijas. Varētu saražot daudz vairāk, lai būtu strateģiski neatkarīgi un droši. Lai likums stātos spēkā, tas jāpieņem vēl trešajā galīgajā lasījumā.